sveiciens visiem, kam hokejs asinīs. Latvijas hokeja čempionāts atgriežas Sportcentrs TV un arī tādējādi jūs ekrānos. Un šodien savā starpā tiksies trešajā vietā esošais Kurbats, kas savā laukumā uzņems piektajā vietā esošo Prizmu. Ļauj komandai izcīnīt 3 punktus. Laba kombinācija un rezultāts kļūst 1-0 Prizmas. Labā Grīnbergs izceļas pēc lieliski komandas kapteiņa Lobočovs solo. Lobočovs lieliski izlauzās pa labo malu. Tik atrada Grīnbergu, kurš bija atbrīvojies no sedzēja. Un Sands Grīnbergs 6. Minūtē panāk 1-0. Prizma tikmēr ir pavirši rīkojusies ar ribu un tagad moments un 1-1 rezultāts kļūst piespēlgi ar vārtiem izdodas pielikt nu šajā situācijā šeit tas bija Rihards Rēmiņš un rezultāts 12. Minūtē kļūst 1-1 rīpa izslīd starp Edgaru Lūsiņu kaisargiem un rezultāts stablo kļūst 1-1 garām tā vārtā lēm stūrim Tagad jau 2-1, 3-1, Kurbata atbildes Štāls, meč Štāls un izvirs Kurbata vadībā realizējot skaidrisko vairākumu. 2.3.4. Minūtē sodīt tik Prizmas komandu par savu neizmantoto izdevību. Horastiņin metiens izgājienā 2-1, neprecīs uzreiz Kurbata atbildīs, ka 3-1. Un Jurš Štāls izlēma nevis piespēlēt, bet arī met pats. Lūsiņš rību gan atvairīja, bet neizdevās to noķert. Lobačovs un 11 sekundes nepieciešams Prizmai, lai panāk izlīdzinājumu 2-2. Nepārāk veiksmīgi nospēlēja aizsardzības zonā. Gan Vārtsargs Gundars Rezis, gan arī pārējie partneri pārtvert piespēli. Baburina izpildīja mazreiz arī piespēli. Pauzes virbulis un nospēlēts 10 sekundes skatiskajā vairākumā, tādējā tikai 37 sekundes noslēdzošajā trešdaļā un Kurbats atgriežas sodībā rezultāti 3-2, lieliski piespēli no aizvārts un aizsargs pauzes virbulis, nekavējoties pārdresē arī vārtos un viņam tas arī ir piektais vārdu gums šajā sezonā un 10 rezultivitātes punkts. No viesiem neizdodas tik pie rips, Lūsiņš atstāja vārtus. Prizmai 6 laukuma spēlētāji. Kā 6. Laukumā nācis Filimonovs pieredzējušais, bet tagad raidīt rību ārpus zonas. Lukaševičs uzreiz gan to raidā atpakaļ. Tur neviens no partneriem tur nav metiens. Metiens garām tukšiem vārtiem, bet pirmais pie no apmales atlākušās rības ir Rihards Rēmiņš. Neviens tur pat pretinieku stūvumā nebija. Rēmiņam iespējams viens no vieglākajiem vārdu gumiem karjerā un dubultots Kurbata pārsvars 4-2. Rēmiņam 9. Vārdu gums šajā te sezonā. Nesaprašanās Prizmas spēlē starpā pa tāpo un metiens garām vārtiem. Līdz ar spēles beigas sirēnu un šajā mačā rezultāti 4-2 uzvaru izcīna. Kurbats.